Interesē Baltijas basketbola līga. Skaties tiešo translāciju no arēnas Rīga svētdien 6:00 vakarā. Latvijas čempionā aizkā Rīga pret spēcīgo Kaunas Žalgiris klubu. Līgas un translācijas ģenerālsponsors Seb Unibanka. Atbalsta Chevrolet. NBA spēle. Basketbola gardēžiem. Šoreiz LTV 7 piedāvā. Ieklausieties Dallas Mavericks ar vācu superzvaigzni Dirku Novicki priekšgalā pret neatkārtojamo Kobe Bryant un Los Angeles Lakers klubu. Superspēle skaties svētdien 10:30 vakarā. NBA tikai LTV 7. Arī Čīlei ir 11. septembra traģēdija. Diena, kad demokrātija cieta pilnīgu sakāvi. Likvinīgs valsts apvērsums dokumentālajā filmā Politiskās slepkavības valsts apvērsums Santiago. Ceturtdien, 8:00 vakarā, LTV 7. Nekad nav bijis uzņemts nekas aizraujošāks un noslēpumaināks. Pazudušie. 8. sērija. Pirmdien, 9:00 vakarā, LTV 7. Vai policijas izmeklētājiem izdosies atrast un aizturēt bīstamo siržu maniaku? Kāds zināja, kas noticis, un zināja, ka tas var arī turpināties. Kāpēc šis cilvēks klusēja? Skatieties noziegumu atklāšanas rekonstrukcijas raidījumā Ēnas zonā. Pirmdien, 21:50 LTV 7. Citi to izdzīvo meksikāņu seriālos. Viņai tā ir sāpīgākā dzīves drāma. Atdodiet viņai bērnu. Katrīna Žakoba emocionālā Francijas drāmā Citas bērns. Nākamsestdien, 12:00 vakarā, LTV 7.